Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies evaņģēliju lasījumā, kā to pierakstīs Lūka, 3. Nodaļā, no 7. Līdz 18. Pantam. Uz ļaužu pūļiem, kas nāca pie viņa, lai viņš tos kristītu, Jānis runāja, jūs odžu dzimums. Kas jūs ir mācījis bēgt no dusmības, kas nāks? Tad nu nesiet cienīgus atgriešanās augļus un nesāciet atkal viens otram teikt, mums Ābrahāms ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Ābrahāma bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Ļaudis viņam jautāja, ko lai mēs darām? Un viņš tiem atbildēja, kam divi svārki, lai dod tam, kam nav, un kam ir ko ēst, lai dara tāpat. Arī muitnieki nāca, lai tiktu kristīti, un tie viņam jautāja, skolotāji, ko lai mēs darām? Tie viņš sacīja, neņemiet vairāk, kā jums noteikts. Arī kareivi viņi izjautāja, un mēs, ko lai mēs darām? Un viņš sacīja tiem, neizspiediet naudu un neapsūdziet nepatiesi, bet esiet mierā ar savu algu. Kad ļaudis gaidīdami savās sirdīs domāja par Jāni, vai tik viņš nav Kristus, Jānis viņiem visiem atbildēja. Es jūs gan kristīju ūdenī, bet nāks kāds spēcīgāks par mani, kam es neesmu cienīgs atraisīt sandaļu siksnes. Viņš jūs kristīs svētajā garā un ugunī. Ar vētekli rokā viņš iztīrīs klonu un savāks kviešus savā klētī, bet pelavs sadedzinās neizdzēšamā ugunī. Vēl daudz citu pamācību Jānis deva ļaudīm, sludinādams evaņģēliju. Āmen. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi. Sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu tavu vārdu patiesībā, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Kā jums šķiet, vai ziņa par tuvojošos kristību svētajā garā un ugunī ir labā vēsts? Un vai cirvis pie koka saknēm ir evaņģēlijs? Vai daudzās pamācības, ko rakstot par Jāņa sludināšanu, piemin evaņģēlists Lūka, patiešām bija mierinošas, kādam vajadzēja būt evaņģēlijam? Jo evaņģēlijs, pats šis vārds, nozīmē labā vēsts. Kāpēc Lūka par Jāni Kristītāju saka, ka viņš sludinājis evaņģēliju? Un vēl svarīgāk, kas ir tas, kādēļ ļaudis, kas nāca klausīties Jāņa vārdos un tiecās pēc viņa sniegtās kristības, savās sirdīs, kā raksta Lūka, domāja, vai tikai šis pravietis, šis pustuksneša sludinātājs, galu galā, nav pats gaidītais Mesija, Kristus. Viens minējums, kā varētu meklēt atbildi uz šiem jautājumiem, droši vien ir kaut kāda kopīga izjūta, kaut kāds vienojošs noskaņojums, un tā pamatā ir alkas pēc pārmaiņām. Sajūta, ka nu jau pietiek, vai kā pravieši nereizi vien ir sacījuši un jautājuši, kungs, cik ilgi vēl? Ja tu jūties neapmierināts, ja tev ilgstoši nomāc kādas grūtības, ja tu pārdzīvo kādas netaisnības, gan tev pašam nodarītas, gan tādas, par ko tu dzirdi, lasi, redzi visapkārt, tad iespējams jebkādas pazīmes un norādes par pārmaiņu iespēju pat tiešām var šķist laba zīme. Iespējams, ka pat uzruna jūs odžu dzimums
tādā gadījumā trāpa sirdī tādā veidā, ka tā atsaucas ar jautājumu, vai tikai šis pats nav Kristus, kas tā runā. Tomēr šī nu reize ir lieta, kur ir vērts savu sirdi rūpīgi pārbaudīt. Atceroties, cik ļoti skaidri, precīzi un nešauboties, Jānis Kristītājs vienmēr noraidīja visus šāda veida minējumus par sevi. Cik ļoti skaidri un pārliecināti viņš teica, pēc manis nāk viens spēcīgāks par mani, kuram es neesmu cienīgs sandaļu siksnis atraisīt. Un arī pats Jēzus saka, nav neviena lielāka pravieša par Jāni Kristītāju, un tomēr pats mazākais debesu valstībā būs lielāks par viņu. Tad kāpēc Lūka saka, ka Jānis sludinājis evaņģēliju, labo vēsti, nevien bauslību, nožēlu, atgriešanos? Manuprāt, atbilde ir kādos dažos sludinātāju vārdos, kuri klausoties par odzēm, cirvi pie saknēm, neizdzēšamām ugunīm, akmeņiem, kuri Dieva priekšā var izrādīties noderīgāki par Ābrahāmu pēcnācējiem, it kā paslīd garām. Un tie ir vārdi, šie paši vārdi, tas, kurš nāk, ir spēcīgāks par Jāni pašu. Ja nureiz Jāņa Kristītāja pamācības tiek saistītas ar evaņģēlijas sludināšanas jēdzienu, tad tas ir tieši šīs izjūtas dēļ, tas, kurš nāk, ir spēcīgāks. Turklāt nesalīdzināmi spēcīgāks, lielāks, nozīmīgāks par visnemaldīgāko un par vispārliecinātāko bauslības sludinātāju, jebkuru. Tā ka Jānis pats pat nejūtas cienīgs viņa sandaļu siksnām pieskarties. Jānis sevi apzinās tikai un vienīgi kā ceļa sagatavotāju, kā to, kurš tuksnesī parāda virzienu, norāda uz gravām un pakalnu šķēršļiem, kas ir starp cilvēku un gaidīto mesiju, glābēju, kuram teju jānāk. Tikai šo saprotot un nemitīgi paturot prātā, kļūst skaidrs, kas Jāņa sludināšanā ir evaņģēlijs. Tā ir šī vēsts, ka pirmkārt patiesi ir kāds, kurš jau nāk, un otrkārt un vēl svarīgāk, ka viņš, kurš nāk, ir stiprāks, lielāks, varenāks, arī par pēdējo un lielāko vecās derības pasaules pravieti. Par Jāni Kristītāju, kurš līdzīgi kā Mozus savulaik ir nonācis pie Jordānas, pie apsolījuma zemes robežām, un tomēr pats tajā neieiet, palikdams par mazāko jaunajā debesu valstībā. Adventa laika lielais pārsteigums un pat paradoks ir apzināties, ka tas, kurš nāk, kuru gaidām, un kuru Jānis apzīmē kā par sevi pašu daudz stiprāku, daudz lielāku. Pie katra no mums atnāk ar vienu no jauna kā bērns. Vai drīzāk mēs viņa nākšanu pasaulē ik gadu svinam un pieminam kā bērniņa Jēzus piedzimšanas stāstu. Un tieši tas izceļ un atklāja to, ka spēks, varenība, diženums, par ko runāja Kristītājs, nepavisam nav tādā veidā izprotams un satverams vai piedzīvojams tajā ceļā, ko gāja pats Jānis Kristītājs. Pārsteigums ir tas, ka viss, kas padara Kristu par spēcīgāku un lielāku par viņa brālēnu Jāni, Jēzum piemīt jau kā bērniņam. Viņa nākšana pasaulē ir Dieva, debesu valstības, patiesa ienākšana pasaulē, kā pilnīgi citām attiecībām, jaunai dzīves izjūtai, kā apsolījumam par Dievu žēlastību un piedošanas pasludinājumam.
Jāņa sludināšana tam ir kā fons. Ja vēlaties, tā uzrāda tumsību un smagumu cilvēku attiecībās, trauksmi un nemieru, spriedzi, samazglojumus, bet arī alkas pēc atbrīvošanās. Un tieši adventa laiks ļauj ieraudzīt, ka Jānis nerunā par kādu vēl lielāku, vēl stiprāku sludinātāju, vēl bargāku pravieti nekā viņš pats. Nē. Runa ir par citādu lielumu, citāda veida spēku, kurš savā trauslumā tomēr izrādās augstāks un patiesāks. Tik daudz augstāks un patiesāks, ka par to ir jārunā kā par kristību, svētajā garā un neizdzēšamā ugunī. Ne ar varu, ne ar likuma spēku un saucēju balsi, bet ar neizbēgamu iegremdēšanu Dieva, mūsu tēva, pasaules pamata un radītāja patiesības gaismā, kurā kļūst skaidrs, kas ir tas, kas paliek mūžīgai dzīvībai un kas ir lemts nebūtībai un iznīcībai. Cilvēka daba ļoti viegli ir gatava aizskriet līdzi tai izjūtai, kas sākumā šķiet vēdījam no Jāņa kristītāja skarbuma. Pats pirmais un galvenais ceļš, kā bēgt no bardzības, kas nāk, bieži vien izrādās sludināt šo bardzību citiem. Bet tas nav tas, ko darīja Jānis. Viņa evaņģēlijs bija pasludināt citādo kristību, to, kas apjaušama jau Jēzus piedzimšanas stāstā, viņam nākot pasaulē, kā trauslam bērniņam, un kas vēlāk piepildās Golgātas krustā, uzvarā caur patiesības gaismu, atgriežoties bezpalīdzīgā trauslumā, bet tad atkal ceļoties no nāves augšā godībā, lai būtu ar mums svētajā garā līdz pasaules galam. Prieks, ko apjaušam tuvojoties Ziemassvētku naktī, priekšnojautas par visu atjaunošanos, ir arī Jāņa kristītāja evaņģēlija pamats. Viņš, kas nāk, ir spēcīgāks par mani. Āmen.